Re, viss ēters ir te! Telefonu krāpnieki Latvijā uzdarbojas nepārtraukti. Brīžiem aktīvāk, tad pierimst, bet šoruden atkal aktivitātes uzplaiksnījums. Oktobrī vien no ļaundariem ir cietušas 92 personas, tā ziņo valsts policija. Un šī rudens jaunums, ja agrāk krāpnieki zvanot pārsvarā vienkārši izlikās par bankas darbiniekiem, tad tagad ļaundari izliekas arī par policistiem vai Google darbiniekiem. Plašāk Iļa Kozins. Vēl nesen klasiskais telefona krāpšanas scenārijs izskatījās šādi. Ļaundari zvana izliekoties par bankas drošības speciālistiem. Viņa brīdina par to, ka it kā esot nopludināti jūsu dati, tāpēc esot risks pazaudēt kontā iekrātos līdzekļus. Lai to novērstu, krāpnieki prasa jūsu konta lietotāju numuru un paroli. Jūs apstiprināt darījumu ar Smart ID un ļaundari saņem naudu. Taču pašlaik, lai panāktu lielāku ticamību, krāpnieki mēdz izlikties arī par policistiem un pat par Google darbiniekiem. Bieži vien šīs krāpšanas metodes ir tādas apvienotas, ka vispirms piezvana Google vai policija, un pēc tam jau zvana no bankas, un tātad jums apstrādā jūs no vairākām pusēm, un noticēt varbūt pat ir vieglāk. Valsts policijas rīcībā esošā informācija liecina, ka šī gada oktobrī vien ir tikuši apkrāpti 92 iedzīvotāji. SEB bankas dati liecina, ka tie varētu būt vairāki 10 banku klienti nedēļā. Lai panāktu šo cilvēku uzticību, ļaundari uz saviem upuriem veic psiholoģisku spiedienu, skubinot pēc iespējas ātrāk pieņemt lēmumus. Ticamības momenta radīšanai tur varbūt atkal dažādi papildus kontroli jautājumi uzdot. Tajā laikā tiek izveidots maksājums, nu, kuru atkal ar šo te stāstu spiežot uz ātru lēmumu pieņemšanu, uz savu līdzekļu pasargāšanu, tad atkal tiek izvilināts vēl vienreiz šis te Smart ID kods, lai apstiprinātu un veiktu šo te maksājumu. Telefonu krāpnieku upuri pārsvarā ir Latvijas iedzīvotāji vecumā no 50 līdz 59 gadiem, kuru dzimtā valoda ir krievu. Jo krāpnieki parasti zvana un runā krievu valodā, līdz ar to cilvēkam, kuram pirmā valoda ir krievu, viņam nešķiet aizdomīgi, ka bankas vai policijas darbinieks viņam zvana un uzrunā krieviski. Līdz ar to tas ir arī tas pirmais veids, kā mēs varam atklāt, ka tas ir krāpnieks. Tāpēc vislabākais risinājums ir pāriet uz sarunu latviešu valodā. Tā kā noziedznieki pēc policijas un banku informācijas galvenokārt ir no postpadomju valstīm, saruna ar lielu varbūtību tiks pārtraukta. Kopumā šā gada 10 mēnešos no Latvijas iedzīvotājiem telefonu krāpnieki ir izkrāpuši gandrīz 2 miljonus eiro. Izkrāptās summas ir ļoti dažādas, sākot no dažiem desmitiem vai simtiem eiro līdz pat simtiem tūkstošu eiro. Eksperti atgādina, ka banka nekad telefonu sarunā nejautās jums pieejas datus jūsu internetbankas profilam. Taču, ja darījums tomēr ir veikts un nauda krāpniekiem pārskaitīta, viss vēl nav zaudēts. Pēc iespējas ātrāk ir jāvēršas bankā, jo banka var mēģināt veikt to maksājumu atsaukt. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Ivorža Pickis, Latvijas televīzija.